te daudz vējš. Čau! Šeit ir māja, kur man ir latviešu valodu klasa. Vai tu zini, kas ir Ina Pillander? Ejam iekšā. Divdesmit seši. 27. 28. 29. 30. Jā, lūdzu! Sveiki, Ina! Labdien, Denis! Kā tu vieti? Labi, labi, kas par pārsteigumu. Jā, vai jums ir laiks šodien? Jā, nu nāc iekšā, lūdzu. Jā, man ir darbas grāmatas. Tiešām? Kādas grāmatas tev šodien ir? Protams, gramatika grāmatā. Vai gramatika. Jā, vai arī šita skaista grāmatas no Linda Danielesko, Richard Skari. Kā to sauc? Jā. Man ļoti patīk Liels paldies. Un arī man vismīļākā grāmata. Vismīļākā grāmata. Ne tikai grāmata, bet pasaku grāmata. Pasaku grāmata. Pasaku grāmata. Jēkabs un Jokīms. Vislabāk. Tā. Tā, nu sēdies no, sāksim. Ok. Jēkabs un Jokīms. Ļoti labs grāmata. Labi. Jēkabs ir māziņš zāns. Un Jokīms ir liels zilonis. Jā. Vai tu esi kādreiz bijis pie Jokīma? Tas ir labs jautājums. Es nezinu, varbūt. Pieklāvē ar pirkstiņu pie loga rūts un saki. Tuk, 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 tuk. Viņš tā droši iznāks ārā. Cik jauki, cik josīgs. Labi, tad sāksim. Šodien mēs mācīsimies lietvārdu locīšanu. Lietvārdi. Maina savas skalotnes atbildot uz sešiem dažādiem jautājumiem. Tāpēc izšķir sešus locījumus. Vēl ir septītais – uzrunas locījums bez jautājumu. Nu, kas tagad varētu man izlocīt? Vīriešu dzimtas lietvārdu – purkšķis. Denis? Jā, lūdzu. Kājās, kājās. Nominatīvs kas? Purkšķis. Genitīvs kā? Purkšķa. Datīvs kam? Purkšķim. Akuzatīvs ko? Purkšķi. Instrumentāls ar ko? Ar purkšķi. Lokatīvs kur? Purkšķī. Un vokatīvs uzrunas locījums? Ak! Purkšķis! Nu, ļoti labi, Denis. Es redzu, ka tu šonedēļ esi mācījies. Nu, tagad, kas varētu man izlocīt vādu puņķis? Pat skolotājs kundze, es nesaprotu šis vārdu. Nu, kā varētu to izskaidrot? Var likt tieši pirms jautājumu, pirms teikumu. Nu, kā varētu tev tik vienkārši lietu izskaidrot? Bet es nesaprotu. Es tiešām nesaprotu. Nu, kas tas ir? Nu, es nesaprotu.
Denis, kas par idiotu? Viņš katru nedēļu šitā dara. Ina! Jā? Vai tu zini, kur ir mās loma? Paldies. Uzredzēšanos! Uzredz! Es nevaru nesmiekli!